Re! Viss ēters ir te! Un mēs atgriežamies ar pavisam nelielu arī muzikālu akcentu. Pašmāju poproka apvienība audio kvartāls kopā ar dziedātāju Martu Ritovu prezentē dziesmu Es neprotu, es nemāku. Kas vēst par problēmām komunicēt vienam ar otru? Jā, un dziesma ir noslēdzošais vēstnesis no grupas otrā studijas albuma, bet šorīd dziedātāja Marta Ritovu kopā ar Arni Ozoliņu un Ivaru Ozoliņu no grupas audio kvartāls ir pie mums studijā. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt pie mums. Jā, protams, sarežģīts laiks. Visu uzmanība kara notikumiem Ukrainā. Kā jūs šo laiku izjūtat caur savu prizmu? Nu, patiesībā tas karš jau tepat netālu notiek. Nu, es personīgi ļoti pārdzīvoju pēc pēdējo dienu notikumiem, kas notiek ar bērniem. Tā kā es vispār nevaru savākties. Es tiešām aicinu visu runāt par to. Un neklusēt un būt vienotiem un nedalīties, jo es ticu, ka mēs esam Latvijas iedzīvotāji, mēs esam labi gudri, mēs esam stipri un mēs varam būt vienoti un vienkārši cīnīties kopā pret šo tiešām neiedomājamo ļaunumu. Jā, nu mēdz teikt, ka karš izceļ cilvēkos visu vislabāko, bet arī visu vislabāko, man liekas, tas ir labais arī, ka mēs tik daudz šobrīd... Jā, es tam ticu, ka mēs varam palīdzēt, un mēs to redzam, ka visi palīdz un visi darbojas, un tas jāturpina darīt, un mēs varam tiešām kaut ko mainīt. Kā jums ar šīm sajūtām? Jā, ir milzīgs tiešām prieks par tām labajām īpašībām, ka tu redzi no tiem mūsu tautiešiem, kur tu nebija pamanījis, varbūt no tiem cilvēkiem arī, ka viņi ir, caur mūziku mēs varam dot to vēstījumu kaut nedaudz varbūt tās padarīt šo laiku labāk un vieglāk pārdzīvojumu. Es nesaprotu, es nemāku, tā sauc jūsu kopdarbu. Nu, kāds būtu tas galvenais vēstījums dziesmai? Vēstījums ir par komunicēšanu, kad mēs nemākam iespējams pareizi kaut ko pateikt viens otram, neuzklausam. Un mēs, mūsuprāt, meklējam atbildes, kas tad ir tās lielākās problēmas un kāpēc ar vienu cilvēku saproties labi, ar otru ne, un kas ir visam pamatā parasti savstarpēja komunikācija. Nu ko, mēs ļoti arī nepacietību gaidām šo dziesmu. Es nesaprotu šo valodu, ir cilvēki, kas nāk no tik dažādām vietām, labi kopā dzīvo, māk saprasties, tikmēr ģimene nevar vienā virtuvē atrasties. Es saku tev labrīt, bet tu atcer tik asi kā viņi, kas triec pēc krastu, sagrojot visu, nespēj apstāties, tikmēr mēs varam iepauzēt, ieklausīties. Ja atvērtu tu lādīti zelta un ielaistu vārdus, kurus vēl tu tev nosīts, es izskaidrotu to, kāpēc runā ar tevi, kā negribot. Nesaprotu, kāpēc gribi mani mācīt, sāk no jauna stāstīt vēl un vēl un vēl, vai nevari tu salasīt, kas rakstīts manās acīs. Kāpēc dusmojas, kad dusmojas tu, sūtu balziņu, esmu turis, kurš nesaprot valodu, nelasa kartes un nezinu īsto valodu, bet tu mani pārtim pāries pazūdu. Ja atvērtu to lādīti zeltā un mainītu pārdus, kurus velti mano sirds, tas izskaidrotu to. Kāpēc runā ar tevi, kā negribot? Es nesaprotu, es nemāku, nesaprotu. Nesaprotu, kāpēc gribi mani mācīt, sāk no jauna stāstīt vēl un vēl un vēl, vai nevari tu salasīt, kas rakstīs manās acīs. Es nesaprotu, kāpēc gribi mani mācīt, sāk no jauna stāstīt vēl un Es nesaprotu, es nemāku, nesaprotu, nemāku, es nesaprotu, es nemāku. Es nesaprotu, kāpēc gribi mani mācīt, sāk no jauna stāstīt vēl un vēl un vēl, vai nevari tu salasīt, kas
kas rakstīts manās acīs. Es nesaprotu, kāpēc gribi mani mācīt. Sāk no jauna stāstīt vēl un vēl un vēl. Vai nevari tu salasīt, kas rakstīts manās acīs. Mūsu visu acīs, protams, ir rakstīts miers pasaulē šorīt. Paldies, paldies par šo dziesmu un paldies par būšanu šorīt, paldies. Par mūsu rītmanāmām. Marta Rita un audio kvartāls šorīt.